Stāstu sēriju Personība medicīnā iedvesmo Veselības centrs 4. Jānis Jasjukevičs, fizioterapeits, strādā Veselības centrs 4, vingrošanas un rehabilitācijas centrā Klubs 4. Interesējas par latviešu tradicionālo kultūru un mūziku. Esiet sveicināti! Nāc iekšā! Rūsiņš! Tā, dāmas, es nenāku pirms saugriežiem bez ziediem, tradicionāliem ziediem. Jūs rokās nodod, jo viņi ir, tā teikt, svaigi plūks, tāpēc arī brīvi izturās, kā jūs redzat. Tā. Tu meti zāles. Es nāku zāles kaisīdams. Pa īstam, jā. Sveiks, Jāņa. Sveiks. Teikšu godīgi. Esmu ieradies pie Jāņa Jasjukeviča, kurš ikdienā ir fizioterapeits un ne tikai palīdz cilvēkiem atgūt savu veselību, bet, kas man liekas, ir pats svarīgākais, ir liels latviskās tradīcijas un kultūras uzturētājs, možā gara turētājs, tā varētu būt? Jā, viennozīmīgi. Kas ir trīs svarīgākās lietas, ar ko tev vienmēr asociēsies tavu paša telpa, tavas paša māja, tavu pašu māju vietas? Nu, trīs, grūti nosaukt. Noteikti tie mūzikas instrumenti? Nu, jā, protams, bet... Nu, es neesmu nekāds profesionāls mūziķis, nē, es neesmu nekāds mūzikas skolas beidzis, neko. Nu, tie ir tāds muzikants no tautas, kas ar ausīm dzird un kaut ko nedaudz spēlēja. Bet dažkārt varbūt nav jābūt muzikāla izglītība ar sirdi jāgrib dziedāt un muzicēt, vai tā ir? Protams. Nu, tautas muzikā vispār, folklorā, viss ir tāda vitāli dzīve, tas man patīk. Ja? Un patiesībā jebkurš var spēlēt, var dziedāt, var dejot. Nu redz, ja tev interesē instrumenti, es tev arī parādīšu. Ejam, parādīšu vienu instrumentu, nezinu, vai tu zini, kā to sauc. Un iedošu arī pamēģināt uzspēlēt. Jā, es zinu, ka man interesē instrumenti, jo es neprotu viņu spēlēt. Tas ir vargāns, to es esmu kaut kur redzējis. Katrs kārtīgs kalējs mācēja šitādu uztaisīt. Bet katrs kārtīgs mūziķis negrib abižot un uzspēlēt, ja viņš prot to spēlēt. Nu, pamēģin. Pie zobārus, tad es zinu, ka blakus zobārus dzīvo. Nu, es tieši tā arī gribēju. Bet, jā, dod man otru iespēju, ir vēl viens mūzikas instruments. Ir daudz, jā. Jā. Nu, pieņemsim, mēs varam no šeienas paņemt. Kas tas tāds ir? Pūšam, ja caurums ir, tad jāpūš. Jā, bet kas tas ir? Tas ir raks. Nu jā, āžraks. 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 Ļoti latvisks nolaucis kaut kur. Interesantākais tas, ka pagājušajā gadā es biju Gruzijā. Un tur es meklēju, domāju, vai nav kāds pūšams raks, ja? Grūzīns man teica, tu ko? Ragam caurumu taisīt, no raga ir jādzer, nevis jāpūš. O, jau labāk. Ideāli. Ugunzēs ideāli. Nu forš. Jā. Minēja kā reiz, ka svinat gadskārtas dažādas svētkus, tradicionālos latviešu svētkus, tad jau acīm redzot, mūzika šeit skan akurāt bieži. Nu jā, ne jau tikai mājās šeit svinam. Protams, kad jāiet kaut kur ārā svinēt. Nu, tagad Jāņi nāk, Jāņos jau patiesībā mājās iekšā nemaz neviens nesvin. Iet iekārtot to vietu kaut kur kalnā. Jā, teiksim, nu, tas pasaules kalns, jā, kad mēs iedomājamies, ka Jāņos, ka saule ir visaugstāk. Jā, garāk adien. Jā, tieši tā. Nu, un patiesībā tā svinēšana jau nav tikai nakts. Svētkos jau mēs neesam tikai savu ģimeni, parasti arī tiek aicināti draugi, un tas pulks ir diezgan kupls. Un vienmēr mēs priecājamies par to, kad visi ierodās laicīgi, lai kārtīgi pastrādāt, jo tā Jāņa svinēšana jau sākās jau ar to darbu. Un tiešām vīriem ir savas lietas, sievām ir savas lietas. Viņš tur sieru gatavot, vāc puķes, vainagus pin. Nu, vīriem ir attiecīgi savas lietas. Zāles, ziedi, vainagiem, ozo lapas. Kam vēl noteikti jābūt? Nu, kas ir tie tradicionālās lietas, bez kurām latvieši saugriešu nesvinu? Ja, nu redz, vīri, pieņemsim, lāpas gatavo, jo naktī ļoti svarīgi ir uguns. Nu tad vīri, pieņemsim, krauj uguns, kur pūdeli gatavo. Jā, tas ir tā uguns tajā vertikālajā stabā augšā.
Nu, taisa vārtus, mējas, izmējo visu telpu, gan māju, gan turpatās. Jāni, tik labi skan, laižam mējās. Nu, laižam. Aiziet, paņemšu ragu līdz arī. Mēšā var pūst, cik grib. Nu, moška tepat. Te? Šite. Nu, kā ir? Man patīk. Man liekas, ka te būs labi. Zāģis man arī ir. Zāģis ir. Tu esi gatavs? Es esmu gatavs skrienam. Brienam iekšā līdz viduklim. Paskaties, kādā labā vietā mēs esam. Pilns ar nātrēm. Un kas tur labs? Nu, nātris arī vajag saplūkt. Nātri noliek kaut kur pie sliekšņa aizsardzībai. Tā, ka mēs ejam Jāņu kalnā svinēt, tad lai māja arī drošībā. Paņem tu arī norau kādu. Nebaidies, viņas tā nekoši tik traki. Bet Jāni, izstāst, kurā vecuma periodā tavā dzīvē tu saprati, ka tev interesē latviešu tradicionālā kultūra? Man laikam baigi paveicās ar skolotāju. Nu, nevienu, pat vairāk skolotāju, bet nu, tajā laikā vispār tas bija interesants laiks, tas atmodas laiks, 80. Gadu beigas, 90. Sākums. Un man bija labs klases audzinātājs, vēsturnieks. Un mēs mācījāmies Latvijas vēsturi, nu, to, ko grāmatās vēl nerakstīja tajā laikā. Tad tiešām liela nozīme skolotāja. Jā. Un tad braucām visādas kopām, tur pirmā pasaules kara kapus, tur uz Ložmeteikā un braucām Tīreļu purvā tur kopām un visādas tādas lietas darījām. Iesim uz tām mējām. Jā, ja es būtu Jāni zinājis, ka iesim uz tām mējām būs cauri nātriem, es nemaz tik aktīvi tev nebūtu to piedāvājis tavās mājās. Nav nevainas. Tici vai nē, bet Jāņos mēs pa pliku esam skrējuši pa tādu nātru lauku līdz viduklu. To nākamgad mēs. Man liekas, ka te būs gana laba reku viena, es jau redzu. Zini kā, pa šiem gadiem ir nu, diezgan daudz atkal, kas darīts. Nu, visilgāk mēs ar sievu kopā esam folkloras kopā Grodi. Jā. 28 gadus darbojušies. Jā, bet pa starp arī vīri kopā Vilki esmu dziedājis. Šobrīd arī grupa tāda Abra ir. Nu, viss kaut ko daram. Tas vēl nav viss. Es noskaidroju no taviem draugiem, ka budēļu tradīciju tu arī mēģini atkal atdzīvināt, vai tā teikt, nostabilizēt. Nu, jā, ir man tāda vīru grupa, kurā nemaz visi nav ar folkloru saistīti. Tur ir daži mani kolēģi darba, arī fizioterapeiti starp citu. Ir man draugi. Un mēs ejam budēļos. Tā ir vispār tāda sena tradīcija. Viņa nāk no Zemgales, no arī daļa Kurzemes. Budēļos gāja vīri tikai. Pats vārds budināt, budēļos nozīmē pavasarī. Modināt. Pavasarī. Tas ir tieši pavasarī uz meteņiem. Nāk budēļi un modina pavasari, nes auglību. Jā, atkal veselīgi. Lūk, un budēļos, jā, tur ir speciāls apģērbs. Tur jau vasarā, augustā, tā, kad ir rudzi gatavi, no rudziem veido tāds konus veida cepures, jā. Tie auglības gari, jā. Kažoks uz otru pusi, seja aizklāta, pakulu bārdas, lai nepazīst, jā. Un diezgan tādas dziesmas tādas, nu, parupjas, jā. Kuri vēl tādi latviešu tradicionālie svētki tev šķiet būtu tā kā jāt? Jāatdzīvina vai nedrīkst aizmirst par ūsiņu, mēs esam runājuši. Ūsiņa, jā. Ūsiņa tā ir vēl viena tāda lieta, kas man arī nu, īsti tā pie sirds, ar tādu vīru lietu. Un tur tie paši vīri, ar ko mēs ejam budēļos, tie paši arī ūsiņos nāk. Un tad mēs nu, pirmo reizi, kad tur zirgus laiž pieguļā, mēs paliekam pa nakti gaili kaujam, paliekam pa nakti, spēkošanās vīru notiek, pieskatam uguni. Nu, viņam ir divas sejas. Fizioterapeits tas ir viens, tas ir, protams, ka tas ir, nu, tā ir viņa viena daļa, protams, darba dzīve un dzīve, un otra ir folkloris, un otrs ir aktieris uz skatuves, aktieris dzīvē, bet aktieris, kurš dzīvē spēlē patiesu spēli, nevis kaut ko da uzspēlēt vai vēl kaut ko. Citreiz varbūt cilvēki baidās no tā, ko viņi nezin, bet arī Jāņos, nu, es ieteiktu, nu, sākt ar to mazumiņu, nu, pamēģināt vismaz tur meitenēm, vismaz uzpīt vainagus, ja.
vīriem tur varbūt tās, nu, tiešām uztaisīt tos vārtus, izmējot, atnest mējas mājās. Nu, reiz domāju, ejam arī ārā, pietiks mums šai reizei, atstāsim arī citiem. Citiem? Jū. Jā. Vienmēr vajag ar mēru visu darīt. Nu, tā teikt, labs darbs, kas padarīts, un labs ir tas, kurš no meža iznāk. Jā, bet, ir, jā. Bet, Jāni, kā ir, cik svarīgi tev tieši šīs tradīcijas, to ievērošana, interesi par to, dod enerģiju tam, ko tu pēc tam nodod atkal tālāk ikdienas darbā pacientiem? Nu, man tas ir svarīgi. Es nezinu, nu, cilvēki ir dažādi, kas kuram. Man tieši šī te tradicionālā kultūra ļoti palīdz. Pašam atjaunoties, uzņemt enerģiju, tas, jā. Jo tomēr tas darbs jau nav viegls, un pacienti jau arī atstāja, uzkrāja savu nu, negatīvo, savas slimības kaut kur, jā, un man kaut kā jātiek no tā vaļā. Bet ir kādreiz bijusi tāda situācija, kad strādājot ar pacientu, gribas teikt, draugs, tev vajadzētu, piedod, kailam izkriet cauri nātrē, lai tu bijis, saprastu, ka tu esi dzīves cilvēks. Ir bijis, nevar jau saukt vārdos, bet tiešām ir tā diezgan bijis, jo, nu, patiesībā tā lielākā problēma jau ir pašos cilvēkos, ja? Un arī fizioterapeits, ne jau viņš vienmēr var atrisināt visas problēmas. Ja? Pašam jāsāk ar sevi, ar domāšanu, ja? Pozitīvu domāšanu, ļoti daudz ko var atrisināt. Kad man saka koks, man uzreiz parādās iekšējs tēls, nu teiksim, egle vai ozols. Kad man saka pilsēta, es redzu Rīgu. Un kad man saka īsts latvietis, iekšējs tēls priekš manim, nevis kāds politiķis vai vadonis, kas prot par to skaļi un skaisti stāstīts, bet viens tāds dakters, Jānis Jesjukēvičs. Jo saprotiet, viņš ir tāds nelokams, konjunktūrai nepakļauts, lepnumā par savu tautu, tautas veikto nesējs. Un manuprāt, tas ir latviskuma nesējs. Nu, redz, jau. Nu, maleči, kur bijāt? Mēs bijām mežā, kā īsti vīri. Nobredušies, piekusuši. Tu droši liec pa stūriem. Es tikmēr izmantošu iespēju. Man Jānis atklāja noslēpumu, ka vairāk kā jau 28 gadus kopā muzicēt, ikdienā turot godā latviešu tradīciju. Ir taču tas teiciens, mīlestība no pirmā acu uzmetiena, tad es varētu teikt, jums bija mīlestība no pirmās tradīcijas izzināšanas. Mēs zinām par budelēšanu, par nākšanas. Bet zini, kā ir? Zini, kā ir ar tām tradīcijām? Kas notika? Pēkšņi. Es tā skatos. Kā tad tas sākums bija? Sākums bija tāds, ka pirmkārt svarīgi, tu man samulsināji, bet es nevaru sapuri. Es ņemu šo. Turēju šo kā. Nu jā. Nē, zini kā ir, jo tu tālāk ej, jo paliek interesantāk. Un vēl ir tāda lieta, kas svarīgi ir atrast dzīves biedru, nevis ar kuru tu skatīsies viens uz otru, bet ar kuru tu skatīsies vienā virzienā. Mums ir Jāņu sieres, mums ir rūdzu maizes smaržī. Kam vēl apgāt jābūt uz galda, ko Jāņu tēvs mums nav atnesis? Re, kā piemintā klāt. Tur es jau, patās jau es biju. Nu, re, es tad tur jā. Ieliešu. Mējas mums ir, Jāņu zied mums, kas mums tur, kas ir pats svarīgākais? Jāņu. Kas ir bez jāņiem ir, kas pliki skries bez vainaga un meitas ar bez skaistiem vainagiem. Opā, un uz pļāvu. Vai atceraties, kā pagāja jūs bērnība? Tā vienmēr bija ar mūzikas instrumentiem, ar latviešu daudz tradīcijām? Tā vienmēr bija tāda ļoti... Man liekas, ka viss ir bijis interesanti, ko mēs esam kopā darījuši. Un ļoti radoši. Jo, lai arī kādā situācijā mēs kādreiz nonāktu, tad vecāki un sevišķi tētis. Iesaistīs, jā? Iesaistīs un... Jā. Visu laiku apkārt jums ir latviešu tautas tradīcijas, tās tiek izdziedātas, par tām tiek runāts. Kas jums abām ir Latvija? Kā jūs rakstāt, kas priekš jums ir Latvija? Dzimtā vieta. Ģimene noteikti. Jāni, iepazīstot tevi. Tavu ģimeni, tas, kā jūs godājat latviešu tradīcijas. Kas tavuprāt ir šodien Latvijā nepieciešams? Jo mēdz teikt, ja
necienīs pagātni, nebūs nākotnes. Kas tev šobrīd Latvija ir? Nu, jā, es gribu teikt tā, ka nu, nav tādi senie latvieši kaut kādi. Mēs esam šeit un tagad, un viss jau atkarīgs no cilvēkiem. Latvijā ir tiešām fantastiski cilvēki. Un es ticu, ka Latvijai būs, viss būs labi. Vēl turpmākos 100 gadus un vēl un vēl un vēl. Tu cepurīti līgo, apakš tavas cepurītes līgo. Stāstu sēriju Personība medicīnā iedvesmo Veselības centrs 4.